Vai arī otrs variants, ka sarunas ir tikai, teiksim, maskēšanās, kuru, teiksim, šīs maskēšanās laikā, saruna laikā notiek vienkārši vienība rotācija, pārgrupēšanās, apgāde. Tad būs jautājums, ko šīs garantijas nozīmē. Tas, manuprāt, tas pats galvenais jautājums, tātad šo garantiju saturs. Arī atgādināšu arī Zeļenskis, burtiski nesen teica, ka jā, Ukraina varētu piekrist, nebūtu NATO dalība valsts. Paliek atvērts jautājums par Ukrainas dalību Eiropas Savienībā. Nu, tas labs jautājums. Tas ir mans jautājums, ko tas nozīmē. Raimond, ir notikušas kārtējās sarunu rauns šoreiz Turcijā. Vai mēs jau varam runāt par kaut kādu šī konflikta deeskalāciju, kas sākās? Zini, te var būt, kā vienmēr, divi risinājumi un divi skatījumi. Pirmais, jā, iespējams, mēs varam sākt runāt par kaut kādu konfliktu deeskalāciju. Sarunas notiek, kā tu teici, Turcijā. Principā ir acīm redzami panāktas kaut kādas sākotnējās vienošanās. Atgādināšu, ka tie jautājumi, par kuriem ir šī apspriešana, ir sekojoši. Tātad pirmkārt, Ukraina paziņo, ka tā vairs nav vai nepretendē būt NATO dalību valsts. Otrkārt, līdz ar to, tātad Ukrainai ir valstis garanti, kas garantē Ukrainas attiecīgi pastāvēšanu. Jautājums par Krīmu un par Donbasu, cik es saprotu, netiek risināts šajā teritoriālās, teiksim, integritātes jautājumā. Ceturtais, tātad no šīs attiecīgās valstis, kuras tās būs, mēs redzēsim, kas garantēs Ukrainas attiecīgu neatkarību, tātad būs jautājums, ko šīs garantijas nozīmē. Tas, manuprāt, tas pats galvenais jautājums, tātad šo garantiju saturs. Vai tas tikai diplomātisks saturs, vai arī, jā, notiek kaut kāds viens puses uzbrukums otrai, vai tad tām valstīm, kas garantē Ukrainas neatkarību, arī ir jāiesaistās potenciālā militārā konfliktā. Tas tā kā šobrīd jautājumi ir vairāk nekā atbilžu. Otra daļa. Nu, mēs nevaram izslēgt, ka šīs visas sarunas ir tikai tāds, nu, militārā terminoloģijā runājot, kā krievi saka, maskirovka, lai vienkārši attiecīgi iegūtu laiku vienību rotācijai, vienību pārdislocēšanai, notiecīgi sagatavotos kaut kādam jaunam militāram uzbrukumam citos virzienos. Kā mēs jau redzējām, tātad pirmkārt, nu, vismaz sarunu laikā, otrdien un trešdien, tātad Kievas virzienā un Černigovas virzienā nekādas nopietnas militārās sadursmes nenotiek, kur pretī visi tie paši vecie iepriekšējie saskarsmes punkti paliek, tā ir Mariupoli, vai, nu, teiksim, tas, kas palicis no tās pilsētas pāri. Tāpat tās, protams, ir mēģinājumi aplenkt un ielenkt Ukrainas spēkus Donbasā un attiecīgi iznīcināt tos. Ja. Tā kā mēs nevaram izslēgt, ka visa šī te situācija ir tikai, lai iegūtu laiku, lai paspētu attiecīgi veikt vienību rotāciju. Tātad Krievijas federācijas bruņoto spēku pārdislokāciju, nu, un attiecīgi tad turpināt Donbasā un, kā es jau teicu, mēģināt aplenkt un likvidēt Ukrainas bruņoto spēku grupējumu Donbas reģionā austrumos. Tātad to mēs redzēsim vistuvākajā laikā. Bet, ja atbilst patiesībai tas, ko abas puses šodien runā, arī atgādināšu arī Zeļenskis, burtiski nesen teica, ka jā, Ukraina varētu piekrist, nebūtu NATO dalību valsts. Paliek atvērts jautājums par Ukrainas dalību Eiropas Savienībā. Bet, un attiecīgi, kā es arī teicu, šīs valstis, kas garantēs Ukrainas neatkarību. Tad ir nākamais, kā es teicu, jautājums, ko tas faktiski nozīmēs, kuras valstis parakstīsies darīt ko. Otrs jautājums, vai tas attieksies arī uz militārajām mācībām, militāro infrastruktūru Ukrainā. Es runāju par NATO militārajām mācībām un NATO militāro infrastruktūru Ukrainā. Visticamāk, kā attieksies. Tātad, nu, ja valsts ir neitrāla ārpus blokiem, tad viņas teritorija arī acīm redzam nenotiek NATO un kaut kādu citu militāru organizāciju, militārās mācības. Un netiek novietotas militārās bāzes un attiecīgi militārās spējas. Tā kā tas šobrīd ir šo sarunu priekšmets. Un mēs tuvākā laikā redzēsim rezultātu. Vai tās ir nopietnas sarunas, vai tas ir tikai, teiksim, mēģinājums novilkt laiku, lai varētu pārdislocēt savus spēkus un sākt jau nākamo kara fāzi.
Tu minēji tādu lietu kā drošības garantijas, jo tikko bija ziņa, ka Itālija piekritusi dot šīs drošības garantijas. Bet ko tas nozīmē? Nu, tas ir labs jautājums. Tas ir mans jautājums, ko tas nozīmē. Vai šīs garantijas ir tikai iestāties diplomātiski, politiski, vai šīs garantijas nozīmē, nu, apmēram 5. Panta līmeņa garantijas, ja ir militārs uzbrukums vienai no šī līguma valstīm, no dotajā gadījumā Ukrainai, nu tad Itālijā cīm redzami, tad ir jāiesaistās tāda veida hipotētiskā konfliktā. Tas ir atslēgas jautājums, ko šo garantiju saturs. Vai tāds būs tikai politiskas garantijas, kā līdz šim, nu, respektīvi pacelt šo jautājumu kaut kur dažādās starptautiskās organizācijās, palīdzēt ar loģistiku, ar bruņojumu, ar ieročiem, bet fiziski neiesaistīties, teiksim, Ukrainas pusē šajā konfliktā. Vai arī šis garantijas paredz nākotnē, kā nu, Itālija, iespējams ASV, iespējams vēl kā cita valsts, NATO dalību valsts, nu, sniegs arī tieši militāru atbalstu. Tas atkal, protams, ir jautājums, kādā veidā, ja šīs valstis iesaistīsies tiešā veidā militārā konfliktā, vai tas nebūs tas pats, par ko nu, visu laiku mēs šeit runājam, vai tas neizprovocēs, teiksim, šo te, nu, jau pasaules līmeņa militāru konfliktu. Tā kā tavs jautājums ir, domāju, visi lauz tagad galvu, jo pats svarīgākais tieši ir šajās te detaļās. Kādas konkrēti garantijas tiks sniegtas un kāds konkrēti būs šo garantiju saturs? Vai iestāšanās Eiropas Savienībā dod kaut kādu drošību tieši militārā ziņā? Jo ļoti ilgi par to bija diskutēts, bet es neatradu to atbildi. Vai tas, ka tu esi Eiropas Savienībā, tas tev... Nu, Eiropas Savienība, sāksim to, ka Eiropas Savienība nav militāra alianses. NATO ir militāra politiska alianses ar ļoti konkrētiem uzdevumiem, ļoti konkrētiem, teiksim, jautājumiem, ka šajā alianses ir jārisina. Eiropas Savienība nav militāra aliansa, Eiropas Savienība nav domāta, teiksim, militāru kaut kādu spēju attīstībai. Eiropas Savienība ir politiska, ekonomiska un vērtība aliansa, nevis militāra aliansa. Līdz ar to, teiksim, es domāju, ka Ukrainas dalība Eiropas Savienībā nu, nekādīgi neapdraudētu Krievijas federācijas, teiksim, drošību. Bet, protams, Krievijas federācija ir nerunā pa Eiropas Savienību, Krievijas federācija runā tieši pa NATO. Nobeigumā karš, cerams, pēc iespējas ātrāk beigsies. Bet jautājums tavuprāt, kas maksās par tiem visiem materiālajiem zaudējumiem, kas ir radušies Ukrainā? Zini, es teikšu gudīgi, es nezinu, kas par to maksās. Jo, saproti, šeit dažkārt, dažreiz runā cilvēku par Vācijas gadījumu otrajā pasaules karā. Bet atcerēsimies, ka Vācija tika militāri sagrauta. Vācija tika okupēta, sadalīta četrās okupācijas zonās, tika ieviesta attiecīgi administrācija, amerikāņu, britu, francūžu un PSRS. Tātad šeit bez jebkāda veida militārs sagrāvs jūs nevarat piespiest Krievijas federāciju kaut ko maksāt vai kaut ko darīt. Bet vai tas varētu būt kaut kāda šī pamiera līguma noslēgšanas viens no priekšmetiem? Nu, tas, protams, ka apspriešanas priekšmets tas varētu būt, bet es nedomāju, ka Krievijas federācija parakstīsies tagad atjaunot šajā milzīgajā teritorijā visu to, ko viņi ir, teiksim... Un ko tāds dzīvojamos mājas? Nu, grūti pateikt. Es liekšu gudīgi, es nezinu, laiks rādīs, bet šobrīd es liecos domāt, ka Krievijas federācija neparakstīsies uz kādām kompensācijām. Jo atkārto, ja tu esi, teiksim, Vācijas gadījumā, notiek 45. Gadā kapitulācija, pilnīgi un bezierina kapitulācija, un līdz ar to, protams, ka ja tu esi kapitulējis, tad nu, praktiski tev nav nekāda tiesība, ir tikai pienākuma. Šajā konkrētajā gadījumā nu, tā nav. Tāpēc domāju, ka nu, mēs tuvākajā laikā redzēsim jau atkal, kurš no šiem diviem aspektiem, pirmais, vai šīs ir reāls miera sarunas, par kurām mēs šodien runājam, kuras var rezultēties kaut kāda līguma drafta izveidē, kuru pēc tam varētu parakstīt ārlietu ministri, un pēc tam uz šīs bāzes varētu tikties Zeļenskis un Putins, un attiecīgi parakstīt šādu veidu līgumu. Jo pat tāda, teiksim, tikšanos runa ir, ka viņiem vajadzētu tikties, bet tur jābūt ļoti konkrētam saturam un priekšmetam. Un šāds līgums, šī līguma izstrāde varētu būt tieši saturs un priekšmets, ko viņi abi varētu apspriest nu, un, principā, jau parakstīt.
pat neapspriest, jo šobrīd viss šī apspriešana notiek, bet jau ierasties un parakstīt šādu veidu līgumu. Kā es jau minēju tos galvenos punktus, jā, tu mēs viņus visi zinām. Jautājums, vai Ukraina akceptēs to vai ne. Šobrīd izskatās, ka Ukraina ir nolēmusi akceptēt, ka tā nebūs NATO dalība valsts, bet būs Eiropas Savienības dalība valsts un attiecīgām garantijām. Kur mēs jau atkal runājam, viss izšķir šo garantiju saturs. Tad, kad mēs redzēsim, ko nozīmē šīs garantijas, nu, tad mēs arī varēsim spriest, vai, šīs garantijas ir izpildāmas, kas būs šie garanti un tā tālāk. Vai arī otrs variants, ka sarunas ir tikai, teiksim, maskēšanās, kuru, teiksim, šīs maskēšanās laikā, saruna laikā notiek vienkārši vienība rotācija, pārgrupēšanās, apgāde un tā tālāk, lai attiecīgi veiktu vēl intensīvāku karadarbību nākotnē.